Raidījumu atbalsta Vella Professionals. Esiet sveicināti RTV skatītāji! Festivāla kāzu un ballīšu sezona rit pilnā sparā, un katrs steidz iztenot savu vasaras pasākumu plānu. Bieži vien mēs kā apmeklētāji nespējam iedomāties, cik daudz darba jāiegulda, lai noorganizētu ne tikai vizuāli, bet arī saturiski baudām pasākumu. Tāpēc šoreiz mums būs iespēja ieskatīties kādu pasākuma dekorēšanas aizkulisēs kopā ar floristu Aivi Megri. Ziedi, radošums, domāšana ārpus rāmjiem, šķietami neiespējumu vizuālu noformējumu īstenošana. Šis ir tikai dažas lietas, kas raksturo floristu Aivi Megri. Florists jau kopš 16 gadu vecuma ikdienā vada savu pasākumu dekorēšanas un organizēšanas uzņēmumu. Devējams par vienu no top līderiem, kurš spēj uzburt vizuāli pievilcīgu ikvienu pasākumu ar savām ziedu kompozīcijām un dekorācijām, triumfējis daudzos starptautiskos konkursos, nebaidās no izaicinājumiem un kā pats Aivis saka, ziedi ir viņa stihija. Ar viņu iepazīsimies jau pēc mirkļa, bet raidījuma gaitā stiliste Inga Zahārova Aivim izveidos divus tēlus, kuri lieliski piestāvēs viņa radošajai personībai. Tas bija tā pavisam godīgi pateikt, no matemātiķis es nekad nebūšu. Piedodiet, mīļie pedagogi, piedodiet tiešām. Nē, jo tāpēc, ka tā nav tā mana lieta. Tāpēc ir cilvēki, kas tomāk izdarīt, un es sapratu, ka to, ka tas radošais, jebkurā gadījumā būs mans, vai tas būs interjers, vai kaut kas tam līdzīgs no mākslas, to es jau zināju ļoti sen. Bet tas, ka izvērtīsies šī jomā, laikam jāsaka paldies daudzām likumsakarībām, jo nu, bez likumsakarībām mēs arī nebūtu šo stāstu noteikti turpinājuši un nebūtu tāda izaugs. Nu, patrāpījās ceļā ļoti daudz forši cilvēki, kur teica, ka tas ir jādara, ka tas ir stilīgi, jo Eiropa arī rāda to, ka pie mums ir tā, ka, nu, kā es saku, mēs Džeki Floristi esam Latvijā, nu, uz vienas rokas pirkstiem saskaitām, bet, teiksim, Eiropā tas ir pilnīgi pretēji. Pilnīgi pretēji, jo šis darbs nav viegls. Es vienmēr esmu teicis arī savai komandai un meitenēm salonā, ka šis nav tas vieglākais darbs, ko darīt. Un šeit nebūs skaists manikīrs un skaists iedegums, bet šeit būs ļoti, ļoti smags darbs. Uz ko visi arī ir sapratuši un man tā komanda ir izveidojusi šo stāstu, līdz ar to tas arī veido kaut kādu tādu labu pamatu visam. Sākumā tu sāki ziediem, bet kurā brīdī saprati, ka var arī izvērsties tik tālu, ka ir scenogrāfija, pasākuma organizēšana, ne tikai dekorēšana? Ir lietas, ko tu braucot sākumā, kā tas patiesībā notika, braucot sākumā, tu vienkārši saproti lietas būtības, kad ir lietas, kas pietrūkst. Un ja tu to vari apvienot un izdarīt un saproti, ka tev tā komanda ir tik spēcīga, ka tu vari, tad tas ir jādara. Protams, ir bijušas kļūdas un dažādas kļūdas, bet mēs visi mācāmies un visi no kaut kā gūstam pieredzi. Bet teikšu to, ka tas pozitīvais stāsts un pieredze par pasākumu rīkošanu un iegūtie draugi, kas ir tieši no pasākumiem, tā ir lielākā vērtība un novērtējums, ko es varu, teiksim, gandarīt arī pateikt, ka man tas liekas superīgi. Kur tas vēlēs iedvesmu? Ir tāds viens labs teiciens par to, ka, protams, mēs visi ietekmējamies no sociālajiem tīkliem, no kaut kādiem jaunajiem trendiem un visādām lietām, ko mums gribas cevišķi kādzās, kad līgavas nāk, viņas nāk ar jauniem trendiem, nāk ar Pinterest slavenajām bildēm, kas tiek taisīts attiecīgi lokālam, un es vienmēr saku, ka dzīves realitāte ir mazliet savādāka no tā visa. Un, teiksim, tādu kopējo stāvus, ka es saku, nu, lai cik dīvaini izklausītos, nu, es pats spēju radīt un izdomāt. Un man ir prieks, ka mani kopē, jo tas ir, man liekas, augstākais novērtējums, ka mani var nokopēt, nevis es kādu kopēju. Jo, nu, tādas neraksturīgās lietas, protams, man liekas, citiem liekas, kāpēc manās dekorācijās ir zefīri vai melanis vai vēl kaut kas tāds, bet es vienmēr esmu teicis, ka vienveidīgi ziedu mastā nav interesantākais stāsts, ko mēs varam radīt. Pastāst lūdzu par vienu savu nedēļu. Griezumā. Kāds ir tavs dzīves ritms? Droši vien, ka ļoti strauji, mēs pat nevaram aizdomāties dažlaps. Man ļoti patīk tas, ka man vienmēr ir gribējies to, lai cilvēki īsti nezinu, kā to pasākumu un kā to tās lietas līdz galam, bet viņiem spētu pateikt paldies, bet
Pieceļamies pirmdien. Pirmdienas parasti mums, ka pasākumu rīkotājiem, dekorātoriem ir brīvdienas. Es viņus ļoti dīviņu un cenšos izmantot līdz pusdienas laikam, bet ir tā sajūta pirmdienas rītā pamostoties, ka tu esi kaut ko nokavējis, kaut gan tu vari atļauties pat kafiju mājās izdzert. Kas retums? Tas ir retums un tas nedēļas griezums ir spraigs, nu, protams, šī sezonas nedēļas griezumi ir ļoti spraigi, jo attālumi ir dažādi, pēc cik es esmu daudzās vietās Latvijā, tāpat kā vakardien ir divi pasākumi Rīgā, šodien mēs esam Valmierā kāzās, mēs rītdien esam jau Ventspilī kāzās, mēs esam Ventspilī lielajā festivālā, kas tiek organizēts. Līdz ar to tu esi tā kā visur, bet bez spēcīgas komandas es to noteikti nevarētu izdarīt un nebūt tas, kas es esmu. Tā pašiem mīļākie pasākumi tieši varbūt organizēšanas, dekorēšanas ziņā. Kaut kāds festivāli? Tas ir mans tabū. Man viņas ļoti patīk. Jā. Kādreiz noteikti izdošu grāmatu par līgavām, noteikti, bet tas būs noteikti. Tad, kad man vairs nebūs kāds, ko dekorēt, es ceru, ka tādi nepienāks, jo grāmata varētu sastāvēt no dažādiem labākiem, sliktākiem sējumiem, bet ļoti interesanta. Man patīk festivāli, man patīk ļoti liela masveida pasākuma, līdz ar to tu masveida pasākumos jau attīsti ne tikai dizainu, ne tikai floristību, bet tu jau attīsti scenogrāfiju un tāds liels apjoms. Un tad, kad aiziet kāds tūkstots cilvēks maidīgi no tava pasākuma, tu jūties ļoti, ļoti labi. Tas ir tas mazais, tas susidents par to plecu, kad, nu, ja es to izdarīju, es varu, man tas nebaida. Bet, teiksim tā, kad runātu par to, kad man ir scenogrāfija, izglītība vai kas, nē, es to neesmu un es arī sev nedrīkst tā saukt, un, jo ir ļoti talentīgi cilvēki, kas to visu ir mācījušies un darījuši vienkārši dzīvē ir iekritis tā, kad man to uztic un es to cenšos īstenot pēc labākās sirdsapziņas. Ja kāds teiks, ka šis darbs ir viegls, es ļoti gribētu uzaicināt savu komandu vienu nedēļu izbraukt Latviju un pasākumus. Kopā ar tā komandu? Kopā, un tad es gribētu redzēt argumentus, kas bija viegli un kas nē. Jo arī citi par to stāstu, kad salikt vienkārši ziedas, kas tad tur tāds ātrais darbiņš. Es aicinu, es labprāt uzņēmu šo jaunos mācekļus, lūdzu nāciet, es jums parādīšu, ka tas nav viegls darbs. Nu viens jau salikt tos ziedas, bet tā ir tā pārējais tā komunikācija, tie visi aizskatri, ko cilvēki pat nespēj iedomāties, vai ne? Tieši tāpat kā televīzijā. Daudz cilvēki neredz to, kā tas process top. Mēs redzam skaistumu un īstenībā redzēt skaistumu ir pats labākais nekā redzēt to. Tāpēc arī visiem citiem novēlu redzēt skaistumu, nevis aizkulises, jo ne visiem tas ir radīts. Tu teici par to brīvo laiku, tev tāds gan arī nav, bet ja tev tāds ir, ko tu labprāt dari? Šī visa. Vai tev ir kaut kādas aizraušanās? Kā es saku, man ļoti patīk šī spontānā ideja, kad es varu iekāpt automašīnā, doties un saprast, kad ir vakars. Tiešām neskaitot kilometrus līdz tur, kur prasa vīzas, vienīgais iespēju, jo es starp citu pie Krievijas robežas šādā veidā arī atapos to, ka nu, es tālāk nevaru aizbraukt, jo ir vajadzīga vīza, bet visos citos virzienos ir tā, ka es esmu ļoti tā, ka es izvēlos to vietu, kur atpūsties, un tā ir parasti tur, kur nav cilvēki. Tie ir ļoti skaisti spā nami, kas ir Latvijā, un dažādi viesu nami, kur tu vari izgulēties, un miegs ir laba lieta. Tur tu vari atgūt kaut kādu veidu enerģiju, vai ne? Kaut kādu veidu enerģiju, protams, jā. Uzpildīt baterijas. Jā, protams, tas ir tas, un pēdējā laika lielākā aizraušanās, protams, ir sports un sevis tāda laba noslogošana, kas dod tonus tam, lai tu varētu sevi, teiksim, pacelt arī pasākumos. Paldies, Aivi, ka tu mazliet viņa parādījumu pastāstīji par savām ikdienas aizkulisēm, ko daudz cilvēku, bet nu, nevar iedomāties, kā top arī šādu pasākumu dekorēšanu un tā. Un mūsu nākamā tikšanās reize būs jau cilvēcības centrā Valeta, kuru mēs tevi iepazīsim so 3 tādā vietā. Superīgi. Tiekamies. Paldies. Smaržas var pielīdzināt teju maģiskam līdzeklim, kurš spēj atmodināt cilvēkos dažādas emocijas, radīt noteiktu iespaidu, kā arī uzlabot garastāvokli. Nevelti pasaulē ir radīti tik daudzveidīgi aromāti. Lai vienam būtu iespēja atrast sev piemērotākās smaržas, kuras raksturo un izceļ cilvēka personību. Aivi, mēs esam ieradušies smaržu un aromātu pasaulē. Pastāsti, vai šeit ir atrodams arī tavas mīļākās smaržas? Manuprāt, vienmēr. Vīrietim ir uz jebkuru brīdi un jebkurā brīdī ir jāsmaržo labi. Bet es esmu atradis tās īpašas savējās gadus 7-8. Protams, es mainu, bet ir viens stacionārais, pie kā es atgriežos. Un gribētu teikt, ka tas ir tāds nopietnis brends un nopietnis stāsts par to, ko mēs varam pasniegt. Man liekas, ka tam vīrietim jāsmaržo labi, tad šī ir mana smarža, pēc kā man noteikti var atpazīt daudzi. Lietoju daudz un lietoju varbūt pārāk daudz, bet tas ir tas mans, ko es ikdienā arī
automašīnā ir viena flakons, teiksim, mājās un tā tālāk. Tas ir tās lietas, kas man saistīs no rītiem. Labas smaržas, labā kafija, kura būs vēlāk. Un tas ir tas rīts, ar ko es iesāku savu rītu. Ja jāatskatās, cik senti jau šis maržas lieto, kā tu vispār saprati, ka tās ir tavas īstās un vienīgās? Mēs katru reizi kaut ko testējam. Es arī parasti testēju to, ko gribās arī kaut ko jaunu pamēģināt, jo visi ražo jaunu, lai mēs patērētu. Tad šis ir tas, pie kā es vienmēr atgriežos. Es esmu izmēģinājis jaunākus variantus, teiksim, cenākus variantus, bet šis ir tas tāds, pie kā es atgriežos, tāda laba klasika. Kafija ir viena no lietām, bez kā neskaitām cilvēki nevar iedomāties savas dienas sākumu, bet daļa arī pusdienas laiku un pēcpusdienu. Parasti cilvēki novērtē enerģiju, ko tā sniedz, bet daudzi dievina arī kafijas aromātu. Ņemot vērā to ikdienas steidzīgo un sprejošo ritmu, es pieņemu, ka tu noteikti draudzējies ar kafiju, vai ne? Es draudzējos ar kafiju nopietnāk kā daudzām citām lietām kafija ir tas mans rīta starts un man ikdiena paiet sveiciens manam dakterim 6-7 grūzes. Zinu, ka tas nav labi, bet tas ir mans stimuls bieži vien ūdens vietā un kafija ir tā lieta, bez kuras es savu dzīvi un šī brīža sākumu nevar iedomāties. Kafija ir tā lieta, kas man uzmundrinā un ja kafija ir pievienotā vērtība kā šeit, kad mums ir dažādi aromāti kafiju, mēs varam baudīt katru rītu savu niansu un iegūt iedvesmu jauniem projektiem. Pastāsti, kāda ir tava mīļākā kafija, tā ideālā kafija? Tā ideālā kafija ir tāds labs ekspreso ar daudz pienu. Tas ir tāds, liekas, kad ekspreso būs tā par stipru, bet tas piens liekas tā notušē to stāstu, bet tas vienalga ir tāds labs stimuls rītam. Rītam dienā, ja es īstumā nešķiroju, es esmu tāds cilvēks, kurš var izdzēt pirms miegu kafiju un iet mierīgi gulēt. Tas tā neiespaido nekādā veidā. Nē, tas man neiespaido, bet tas man uzmundrina. Uz darbiem es esmu gatavs iet noteikti. Ja man redz ar kafijas krūzi, tad ziniet, kad ar mani viss ir kārtībā. Es domāju, ka mums laiks arī nobaudīt kafiju, vai ne? Mums lūdzu divas baltas kafijas. Redzi, var atšķirt, kura ir mana kafijas krūze. Aivi, šī redzījuma laikā tev būs arī forši iespēja satikties ar mūsu stilistu Ingu Zahārovu. Viņa tev ietērps divos tērpu komplektos un varbūt arī pārsteigs. Bet pirms mēs tiekamies ar Ingu, lūdzu pastāsti, kā tev iet ikdienā ar iepirkšanos? Vai tev vispār atliek laika iet uz veikalu un iegādāties savu apģērbu? Un vai tev tas sagāda arī zinām veida sarežģījumus? Par manu laiku runājot, bieži vien ir tā, ka es esmu viens no pēdējiem klientiem, kurš ieskrien veikalā pirms darba laika beigām, jo es esmu tas cilvēks, kurš saprot, ka attiecīgi paņemtais kompleks uz pasākumu vai uz attiecīgo lietu īsti nebūs tas, kas man ir šovakar vajadzīgs, un es ļoti operatīvi varu iepirkties 5 minūtēs, un es varu būt ļoti izšķēdīgs ar savu laiku, kas man ir maz, protams, bet es atrodu tas varbūt 3-4 stundas, bet pēdējā laikā saprotot to, ka mēs nevienmēr varam uzbūvēt to, ko mēs velkam mugurā, es esmu ļoti labu sadarbību veicis ar dažādiem stilistiem, kuri man iesaka, man ir draugs zvans draugam, kurš attiecīgi var, teiksim, man ieteikt, jā, šito mēs velkam vai šito mēs nevelkam, ja tomēr man ir jābūt daudz dažādos pasākumos, kuros mēs arī sevi prezentējam. Kaut gan mēs esam melnais darbspēks, tieksim tāds skrienoši, aizmugurējoši, lai šis pasākums notiek, bet bieži vien ir tā, ka tev ir arī jābūt priekšplānā un tev ir jābūt attiecīgi pieskaņotam pasākumam. Es varu būt ātrs un varu būt lēns, bet visbiežāk, protams, sanāk šie te 5-10 minūšu pirkumi un vienmēr ir trapies to, ka ir ļoti foršas meitenes atsaucīgas, kuras ātri palīdz reaģēt šīm situācijām. Jā, es domāju, ka tagad mums ir nedaudz laiks vēl pabaudīt kafiju un tad bet arī... Bet kafija, bez labas tortes nav kafija. Dodamies. Dodamies iekšā sameklēt to īsto gardo kūku. Mums vajadzīgi viņa ir enerģijai. Malkojot kafiju, patīkams bonusiņš noteikti ir arī garts tortes gabals, ko notiesāt. Nenoliedzams ir fakts, ka cukurs uzlabo garastāvokli. Nu kā, mēs esam nonākuši pie kūku stenda saldā. Kura tad šī ir tava mīļākā? Mana vājība, bet paliekam pie klasikas. Cielaviņa? Ņemam cielaviņu. Es domāju, ka to mēs nenošājam greizi. Ar tieši ar lazuriekstēm? Ar lazuriekstēm. Lazuriekstēm. Vai ņemam divas? Nu tad... Dubults neplīst, jā. Nu, ja nu kā, zin kā, ja nu kāds nopērk, tad es nāc tā, ja viņiem. Divas?
Sarunājuš ēdam tortes pēc Ingas. Inga man meklē drēbes, divas tortes. Sarunājuš? Sarunājuš, tad pēc tam. Pēc tam ēdam tortes. Inga Zahārova, stiliste ar vairāk nekā 10 gadu pieredzi modes industrijā. Londonā gūta pieredze strādājot zīmola Max Mara galvenajā filiālē. Vada seminārus par modes tendencēm, etiķeti darba vidē, make-up pamatiem, piedalās projektos kopā ar citiem Latvijā zināmiem stilistiem, kā arī darbojas ar individuālajiem klientiem, veicot kopīgas iepirkšanās un skapja revīzijas. Čau, Inga! Čau, Aivi! Juhu! Prieks tevi redzēt! Prieks tevi redzēt arī pie mums valetā. Klau! Man kā lielam saldumīlim es nopirku divas cielavīnas. Oh. Bet ir viena problēma. Jo. Es viņu sēdīsim pēc tam, un vēl, ka tu man uzliks kaut ko apspīlēt un es neielīdīšu. Nu labi, mēģināsim uzlikt kaut ko brīvu tev. Sarunāts. Ja? Kas tad ir tas, ko tu vēlies šodien atrast, varbūt? Es gribu, lai tu man atrod tādu lietu, kas man dar arī rokās. Kā es tev teicu, man ir pāris centimetri garu rokas. Radu to sajūtu, kad es jūtos viņā brīvi apģērbā, kurā es varētu kustēties gan dažādiem pasākumiem, gan dažādiem. Labi, es mēģināšu, bet es tev parādīju dažus trikus, lai tu vienkārši justos arī. Šito es gribēju dzirdēt. Ja? Labi, dodamies! Ležam pie krekliem un paskaties, te ir viens tāds foršs krekls, vasarīgs, audums, pamēram. Mēram. Pamēram. Tā. Nu, nāc, mēs tevi gaidām, jā. Tu skaties. Klasiskā problēma. Klasiskā problēma. Un skaties, abrakadabra, un tu paņem vienkārši viņas ņem un uzvelc uz augšu. Nedaudz tā, lai viņas tev izskatās kā 3/4 krekls, jā. Un vēl jo vairāk, ja tas ir karsts laiks, silts laiks, ja? Tad tas pat izskatīsies, nu, ka pie lietas piederās. Piekrīti? Piekrīti. Nu, te pie šī krekla, protams, džinsi tev prasās. Melnās bikses varbūt ir pārāk, jo tas audums prasa sev kaut kādu brīvāku audumu. Tieši tāpat tu dari ar žaketēm, ka tu paņem un čik uzloki piedurtas. Vienīgi žaketes, es ticu, ka tev ir grūti atrast. Bet kas ir svarīgi, lai tev ir elastīgs audumu žaketei un ar piedurknēm tu dari tieši to pašu, ja? Protams, ja ir kaut kāds īpaši nopietns pasākums, es tev iesaku pasūtīt kostīmu. Nu, tā tas darās. Nāc, tev parādīšu vienu ļoti skaistu rotiņu. Ja es pamanīju, ka tu nāsā rotas, vai ne? Jā, diezgan bieži. Skaties, te ir viena tāda ļoti glauna rotiņa. Viņa ir glaunāks pasākums, un tāda arī var uzlikt. Mēs pat varam pamanīties otras rotiņas. Tādu... Nu, glancīgāk. Glancīgāk uz tādu labāku ne ikdienas skrējienu. Jā, tieši tā. Skaties, kas vēl man tu ļoti patīk. Te ir dažādas arī krāsainas zeķītes. Ja pieņemsim, te ir vienkrāsainas bikses. Kas ir arī īsāks varbūt tev, ja, mēdz būt, tad tu vari novērst bišķi uzmanību no biksēm un uzvilko vēl krāsēnas zeķītes. Šīs beigas foršās pasties, un tev? Nē, tas ir labs akcents visam tam, ko tu gribi noslēpt. Tieši tā. Un manuprāt, tagad ir laiks mums doties piemērīt tev uz divus komplektus. Ko cik? Dodamies. Dodamies. Gaidam tevi ārā, Evi. Nu, cool. Brīvi. Brīvi. Viču, ko kāds tu esi. Tas mērķis bija tev atrast kaut ko ļoti vienkāršu, piemērotu siltam laikam, darbam, tā, lai tu izskaties gana zolīts, bet tāpat laikā, lai tevi rērti. Zandeles, es ticu, ka tevi pārsteidz. Nedaudz. Nedaudz. Un īstenībā parasti ir tā. Outfits tev ir ļoti vienkāršs, bet parasti brilles ir tās, kas viņu padara bišķi tādu fifīgāku. Un
šīs brilles noteikti to izdara, vai ne? Piekrīti? Drosmīgi. Drosmīgi. Bet labi, paldies. Nu tā, ko tu saki, būtu ērti tev darboties? Varam braukt uz darbu. Ja? Nopietni? Labi. Manam nostāties pirmajās rindās un būt arī vienu no apmeklētājiem. Labi. Paldies tev. Labi. Nu forši, dosimies pie nākamā, ja? Dodamies. Outfitiņu. Čau, Aivi. Čau, tu man pārsteidz. Jaunais Aivis. Šis tērps, ietērps, ir veidots tā, lai tu varētu, tu minēji, ka tu staigā daudz pa festivāliem. Darba tev ir daudz, bet jāizskatās tev gan zolīdi, bet praktiski, vai ne? Šī tad lietus jāciņa. Tas tā ļoti labi ieterēšos pašā pasākumā arī es varēšu iestos tarp, ja? Tarp viesajām. Ja, forši. Te ir tas, ko mēs runājām tev, lai tu pats nemulsti un citus nemulsinātu, vari uzvilkt čik. Daudz nevajag pārspīlēt. Un otrs ir, ja tu pamanīji, un tu pamanīji droši, mēs arī atlocījām tev bikses, kas izskatās tev krietni par īsām, bet mūsdienu moda ir ļoti pateicīga, mūsdienu modas tendences līdz ar to, tas viss pie lietas piederās. Kā jau mēs to zinām, tad tāda neliela akcenta, kurus tu mums esi paslēpis. Bet, man liekas, tavā darbā krieti tādi mazi nieciņi vienmēr zaudējās un ir vajadzīgi par rokām. Tā ir, vai nav? Ir tā? Ir, kur ielikt telefonus. Ir, kur ielikt telefonus, kredītkartes un vēl kaut ko, kas jau vajadzīgs tavā darbā. Un, ja tu vēlies būt zolīdāks, man tev ir vēl viena versija. Ja? Es tev parādīšu. Un tā versija ir žakete. Mēs gan tu pat zini, ka to ir grūti atrast. Pamēram, vai ne? Paskatīsimies, kā mums būs izdevies to izdarīt. Čirid ir. Nu, un te ir tāda mazliet zolīdāka versija. Cits stāsts. Jā, cits stāsts. Brilles var palikt, var nepalikt. Tas ir atkarīgi droši vien, kur tu dodies un kāds ir pasākums un kādu iespēju tu vēlies rast par sevi. Bet kā jau mēs zinām, tu mums esi radoša personība un brīvs un atraktīvs cilvēks. Un gaišas drēbes, paldies. Un gaišas drēbes. Tādas patīk? Jā, nepierasti, jā. Un pasties pat piedzīt, mums pat ir normāli, ko es tikko pamanīju. Man prieks, ka mums izdevās atrast ir. Kaut ko. Kā tu jūties? Perfekti, paldies tev. Perfekti, super. Jesi! Vau, wow, Aivi, man no ko teikt, izskaties vienkārši super. Super stilīgs. Un, Inga, kā jums veicās ar visu šo divu tālu izveidus procesu? Nu, teikšu atklāti, atrast žaketi un tālai darbi ļoti grūti. Bet mēs to izdarījām, mēs to paveicām. Yes! Un tāda forša, Aivis, jau mums ir atraktīvs foršs džeks. Tā jau patīk izaicinājumi, vai ne? Jā, tieši tā. Man liekas, tu izbaudīji ar mani šodien tādu labu izaicinājumu. Un kā tu pats jūties, kurā no tāliem arī pašām labākas sajūtas, kurš labāk atbilst tavai personībai? Es šobrīd teikšu, ka otrais man mazliet vairāk iedvesmo, bet es ļoti apzinos arī lietas, kuras ir ļoti noderīgas no pirmā stāsta. Bet es teikšu godīgi, abas divas ir izmantojamas ļoti labi ikdienā un arī pārveidojot ar maziem akcentiem, kā uzvalkot tikai žaketi, nomainot lietas metalu, mēs kļūstam par jau oficiālākiem, mazliet tādiem svarīgākiem. Atkal nomainam lietas metalu, mēs jau esam ballītē. Un tas ir tas galvenais mērķis, ko ar maziem akcentiem viņi to esi superīgi panākusi. Un gaišas drēbes, paldies! Neuzdrošinātos pats ar gaišām drēbēm, jo man jau mērķi tā sajūta, ka man ir jābūt melnam, maziņam un nepamanam. Šobrīd es jau esmu pamanāmāks. Es super. Superīgi, paldies! Prieks, kad esi apmierināts un arī kaut būtas pozitīvās emocijas. Un mēs tev sakam lielu paldies, ka tu iedalies mūsu raidījumā. Un sveiciens tev sūta arī mūsu draugi no Velo Professionals. Super, paldies tev!
kārtējā iedvesmas un pozitīvas deva uzņemta. Lai jums pasākumiem bagāta atlikusī vasaras daļa. Tiekamies jau nākamajā raidījumā. Raidījumu atbalsta Vella Professionals.